Čau visiem! Šodien esam Tukuma rajonā, Tīles barona treilā. Vācās cilvēki, iesim iekšā mežā un paskatīsimies, kas šodien notiks. Tilts pāri strautam, un tur ir bagātība lāde apslēpta. Nu, tā mums būs jāmeklē šoreiz visiem. Kurš atradīs, tas dabūs Tīles barona bagātības. Nav zināms, kas tur ir. Tur varbūt pa gadsimtiem viss jau ir izlaupīts, varbūt nē. Un ir... man beidzot. Jā! Viņš nāk, Wolfgangs von Tīle, tagad viņš daļa no meža un vētras. Viņš palika tur, kur beidzas ceļš, un sākas leģenda taka, kas elpo.
Rīt sāks ar motoru tūkoņu, zem riteņiem čīkst vecā koka lapas. Rokās pults, somā vadi un skrūves, ceļš ved mūs tālāk, uzvelciet savas jakas. Pāri straudam, tilts no 2 akmens rindām, dubļi šķīst, bet reti negrimst. Katrs līkums, kā izaicinājums, katrs solis, kā jauns uzdevums. Tīles barona taka mūs ved cauri mežiem, kur klusa pa brēžu, riteņiem zeme elpo dziļ, un mēs kļūstam par daļu no stāsta. Autoritmā sirds mums pukst, ceļš ir mūsu balva, nevis uzvarā. Mikstā sūna, kraujas un smiltis, par nogāzēm lēkā visi auto bez cīņas. Tehnika čīkst, bet turpina rulēt, skrūvgriezis karājas, to lietosim vēlāk. Kaut kur atpaliek kāds motors klus, kontrolieris uzkarst, bet ne jau tas mums pavēlēs. Kļūdas nav sliktas, tās rada stāstus, un kāds brēc, vai tas ir man, kas te svilst? Tīles barona taka mūs ved pa taku, kur sākas piedzīvojums. Zem kājām šķēkētas gaisā spriedz, tehniskā brīvība, tā ir mūsu dziesma. Miegu dubi un tirgs ir stācijas, šeit dzīvo brālība, nevis sacensības. Ceļa galā nav piedestāla spožuma, tik silta terēja un kolēģi draugi, un sajūta, ka esi pareizajā vietā, kur tehnika satiek dabu. Kur tīlais mežs noslēdzas purvā, stāv vairs tikai akmeņi un aizaudzis ceļš tur reiz. Bijusi mūža, kur barons slēpa nevis bagātību, bet noslēpumu. Viņš neturēja svēkus, necēla toriņus, bet cēlējas koka durvis bez sliekšņiem. Un zem sūnām vēl tagad teic, skan soļi, kas nekad nav bijuši dzirdami skaņi. Viņa sieva, ja tāda bijusi, nav nevienā baznīcas grāmatā pierakstīta, bet vietējie senči vēl rāda vietu, kur zem ozola saknēm iedzīts cels stienis ar klusinātu sirdi. Tajā laikā kalpi pazuda bez jautājumiem, un vienīgā vēstule, kas saglabājusies, rakstīta ar dzeltanu tiņģi uz kažokādas stūra, neļauj viņiem sakot, tā kas nav domāts dzīvajiem. Nebrauc pa tīles par Roma takām, tur laiks ir kā siets, un tu esi smilts. Katrs motors, kas tur iečers, kļūst par sveci, un sveces tur nedeg tikai kūp, šajās takās nav virzienu. Un karte mainās katru reizi, kad to zīmē. Kāds reiz mēģināja iezīmēt ceļu ar krītu, bet atrada tikai loku, atgriežoties pie sevis ar mitrām pēdām. Viens tāds klīst pa internetu, par tūkstošiem riteņiem un pēkšņu klusumu, par ierīcēm, kas vairs neatsaucas, un skaņu, kas nāk caur kokiem, kā sopi zem mizas. Bija tie, kad kādi domāja, tur var pārtrauc ar riepām lēc, pilnējs smējās, ķēra kanus, bet viens modelis pazudu, un viņam līdzi signāls gaistroksnis viss. Kameras fiksēja tikai trīcošu gaismu, kas atspīdēja no mitras koka mizas. Un vēlāk, skatoties atkārtojumā, redzēja, ka ēna mainīja formu, kad kāds runāja. Nebrauc pat pīles par Roma takām, tur riepas grīns netupļos, bet atmiņās. Un tās atmiņas nav tavējās, tās nāk no zemes,
kur katrs solis ir kā parāds, ko nekad neatdod. Ciemā vairs par to nerunā skaļi, bet tuvums, kuri tiek cēsti pirms tumsas, tur, kur sūnas aug pāri metāla rāmja, vējš tūks kā motors, kas nekad neapstājas. Pīles takas nav reģistrēts nevienā kartē, un tomēr katrā meža ceļā, kas ved nezināmā, ir vieta, kur koku ēnas liec dziļāk, un kur zeme elpo siltāk nekā vajadzētu valsts zemes dienas arhīvā. Atrodama karta ar zīmējumu bez mēroga, tajā meža vidū atbilvaida zīme ar krustiem un piezīme vācu valodā nicht betreten Agentum des Barons. Pēdējo reizi šo dokumentu kāds skatīja, Jantavas stoftos 6 gadā, pēc tam lapa pazuda no lietas, un uz tās vietas failā tagad stāv zīmoks izņemts pēc lūguma. Neviens nezina, kurš lūdza. Satikāmies klubā, Facebook klubā, kur draugi no malām. Katram savs auto, motors rūts, piedzīvojums mežā mūs sauc. Tā kā pēc saknēm un dubļu vannām, katrs šefs svarīgs paliek. Riepas griežas, motors ciet, mēs viens otru mudinam braukt. Zem mūsu riepām tā kā plaisā, dubļi šīst un motors rūs. Latvijas mežā spēks un brīvībā, Ēc ir gars mūs visus sauc. Latviets ir off-roading off-road, klubs vieno, saucam vienā balsī. Latviets ir off-roading off-road, mēs esam tas viss.